Latvijas pasts ir uzņēmums, kurš spēj savienot pārdevējus un jebkurus sūtījumu nosūtītājus ar to saņēmējiem visā Latvijā un visā pasaulē. Mūsdienu pasaulē jebkurš uzņēmums, lai būtu konkurētspējīgs, ir nepieciešama informācija un ātrums. Un ar Elvas Baltika palīdzību mēs ieviesām Power BI risinājumu mūsu uzņēmumā, kas mums ļauj datu ierakstu miljonus apstrādāt ļoti ātri un nekavējoties iegūt informāciju par jebkurām novirzēm no normas un tādējādi jau uzlabot savus iekšējos procesus un sakārtot, lai šādas novirzes nekad vairs nepieļautu. Mūsu komandā tas viennozīmīgi ir uzlabojis informāciju, jo šobrīd jau mēs strādājam ar konkrētiem datiem un daudz labāku datu kvalitāti un daudz lielāku datu apjomu. Līdz ar to mēs spējam atklāt un pamanīt lietas, kuras agrāk nevarēja. Mēs visi komandā sajūtam daudz lielāku spēku, un tas ir pateicoties Elvas Baltika palīdzībai ieviešot šo rīku. Finanšu nodaļā uzņēmumā kopumā un pasaulē kopumā visi runā par to, ka dati ir mūsu zelts, mūsdienu zelts, un kam ir dati, tad tas arī saprot, kas notiek uzņēmumā, spēj veikt lēmumu pieņemšanu. Tad, protams, kā finanšu departamentā, dati ir mūsu galvenais avots, ar ko mēs arī strādājam. Un kvalitatīvi dati un saulēcīgi dati biznesa analītikā ir ļoti svarīgi. Strādājot kopā ar Elva ekspertiem, galvenais, ko gribētu uzsvērt, eksperti vienmēr atsaucīgi, vienmēr laikā, tas arī ir ļoti svarīgi. Protams, profesionālisms, saprast gan mūsu datus un izprast mūsu vajadzības, kā arī atrast vislabāko risinājumu. Tādi bija mūsu sadarbības partneri un ir. Man grūti iedomāties uzņēmumu, kuram dati nav svarīgi, bet jāsaprot, ka dati nav pašmērķis. Dati palīdz sasniegt mērķus. Tāpēc ik viens, kam ir pieejama informācija, ir iesakāms strādāt ar Power BI un šajā gadījumā ar Elva, lai šo informāciju pēc iespējas ērti un ātri apstrādāt un varētu pieņemt lēmumus. Kopš mēs izmantojam Power BI un Power BI rīka sniegtās iespējas, arī lēmumus mēs spējam pieņemt daudz kvalitatīvāk un daudz pārliecinošāk, jo lēmumi šobrīd ir pieņemti nevis uz nojausmu un sajūtām, bet tiešām jau uz faktiem, uz pierādījumiem un uz reāliem datiem. Ir grūti strīdēties pret faktiem un pierādījumiem.